Adobe Photoshop CS3, kā strādā slāņi. Tātad saliksim šīs te divas bildes vienā. Spiežam uz pirmās bildes, atveram viņu, atveram šo te slāni, nospiežot divas reizes. Šobrīd viņš ir aizslēgtā pozīcijā. Te ir layer 1, spiežam, uzrakstam bilde numur 1, tā, lai mēs zinām, ka šī ir pirmā bilde. Tātad bilde ir atvērtā pozīcijā un atvērts slānis. Tātad veram, spiežam image, canvas size, un te mums ir centimetri un kaut kādas bultiņas. Tātad izvēlamies šeit new size, ņemsim viņus procentos. Tā kā es zinu, ka abas bildes ir vienādas, tad ņemsim platumā 200%, un šo te konkrēto bildi mēs viņu novirzīsim uz labo pusi un nospiežam bultiņu pa labi. Ja mēs nospiedīsim citas bultiņas, tad viņš attiecīgi šo te bildi piespiedīs pie tās malas. Ok, spiežam OK podziņu, un mums atvērās šāds te kaut kāds rūtots slānis. Tas nav rūtots slānis, vienkārši palielinājām visu darba laukumu. Tagad vienkāršākā darbība, spiežam Move tool un velkam iekšā otru bildi mūsu izvēlētajā bildē. Re, kur ievilkās, un tagad mums vairs tā nav vajadzīga. Un palielinam šo te bildi. Tā. Tagad mēs pievelkam šo te bildi tanī stūrī, tā lai smuki iedarās iekšā. Pārbaudam, vai viss ir ok. Viss izskatās, ka ir ok. Reku mums ir divi slāņi. Mēs varam izslēgt vai nu šo bildi, vai šo bildi, ieslēgt vai nu šo bildi. Tā, tagad izslēdzam šo bildi. Ieslēdzam. Ja mēs gribētu, mēs varētu uzrakstīt, piemēram, šeit logo. Logo mēs rakstam šādi. Ievelkam tekstu. Rakstam uzrakstam tekstu. Iedodam viņam krāsu. Tā, tāds nav mans logo. Un noliekam viņu šeit. Nu ko, tāds izskatās pabeigts darbiņš.